Nu, čau, čau visiem, kas mainījies. Mašīnai jauns dizains, jauna komanda, jauns komandas biedrs. Man sauc Kārlis. Kādi plāni? Es domāju, šogad atkal braukt, salikt savu mašīnu, ar kuras ar citas vispār bija iesācis tā nopietni braukt strītā 2014. Gadā. Es neesmu kādu laiku braucis, kāds pāris gadus pievērsos offroadam un novasēdām lietām, bet es sapratu, ka drifts ir mani štēli laikam tomēr. Līmenis ir audzis ļoti labi. Čaļi normāli brauc arī jaunie džeki, kurus vispār nepazīstu, un neesmu vispār tāds redzējis, brauc jau baigi superīgi, tā kā ideāli, man šeit tas ir krūti. Всем привет! Меня зовут Власов Александрс, и я еду в этом году уже третий сезон подряд в стрит-классе. В этом году я очень сильно заморочился и полностью перестроил машину, как видите, и по салону, и технически. И мне придется заново учиться ездить, потому что машина совсем другая. Мои планы на этот год? Ну, залезть на подиум. Я очень хочу туда попасть, надеюсь, что у меня все получится. Мы для этого будем делать максимально все, чтобы туда попасть. Plans būt 20. Jūnijā Strīt stadionā Biķerniekos, uzbraukt kārtīgi gonciņi, tā kā tiekamies trasē, ja ne trasē, tad vismaz laistrīmos mājas ekranā. 20. Jūnijā smatrīti live, ссылки būdūt na Latvijan Drift Page, tam mēs uvidīmся i možete za nami tam nabrīdēt. Cīnīties par ietām! Pievērsos daļslidošanai. VD40 arī durvīm vajag, jā. Dzirdi? Paliekam mājās vēl drusciņ, un tad jau droši tiksimies trasē.